Kamaroķestra simfonieta Rīga mēģinājumā skan Vīnes klasiķa Jozefa Haidna skaņdarbs. Tas iekļauts programmā, kuru mūsu publikai ir sagatavojusi itāļu violniece Lorenza Borrani. Līdzās Haidna 56. un 90. simfonijām, tajā iekļaut arī 20. Gadsimta itāļu komponista Bruno Modernas skaņdarbi, kas patiesībā arī ir no seniem laikiem. Bruno Moderna is a composer of the 20th century. Bruno Moderna ir viens no zināmākajiem 20. Gadsimta itāļu komponistiem. Viņš bija pasniedzējis Venēcijas konservatorijā, kur kopā ar kompozīcijas klases studentiem kamaroķestrim aranžēja flāmu un angļu agrīnās renesanses skaņdarbus. Gluži kā citiem dižiem komponistiem, arī viņam, lai radītu laikmetīgu skaņdarbu, nācās iedziļināties mūzikas saknēs. In the roots of music. Un šie skaņdarbi ir iekļauti gaidāmā koncerta programmā. Tā būs līksmes mūzika violei, obojai un orķestrim, kā arī odhekatons, kas balstīts 16. Gadsimta sākumā Venēcijas tipogrāfa Ottaviano Petrucci izdotajā dziedājuma krājumā. Viņš drukāja tā laika laikmetīgo mūziku. Tās bija 100 flāmu renesanses dziesmas, no kā arī nosaukums – Od Hekatons. Savukārt 20. Gadsimtā šo pašu materiālu ņēma Bruno Moderna arī no Venēcijas un nolēma to pārrakstīt. Lorenza Borrani piebilst, ka viņa vienmēr ar aizrautību un profesionālu interesi tiecas interpretēt seno mūziku. To atzīst arī Simfonietta Rīga mūziķi. Visi šie skaņdarbi ir maz spēlēti, maz atskaņot vispār. Teiksim, jā, Haidna simfonijas, 56. un 90. Jā, tās ir ļoti rētas spēlētas simfonijas. Bet viņas vadībā tas solās būt diezgan tāds atsvaidzinošs un enerģisks koncerts. Es domāju, ka Haidna simfonijas būs diezgan tāds temperamentīgs, es varētu pateikt. Haidna un Modernas skaņdarbu programma vienīgajā koncertā izskanēs šo piekdienu Lielajā ģildē. Un kā to raksturo Simfonietta Rīga viešņa Lorenza Borrani, tas būs īstens ceļojums senās mūzikas pasaulē. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.